Es esmu Lāsma Veigelte, laikraksta Kurzemnieks žurnāliste, un sadarbībā ar Mēdīju atbalsta fondu mēs turpinām veidot materiālus par tēmu cilvēks un drošība. Tā kā ārā ir skaists vasarīgs laiks, šodien mēs parunāsim par drošību pie ūdens un drošību ūdenī. Mana sarunbiedrene būs ilgadēja sporta skolotāja un arī peldēšanas treneri Cintra Freimane. Peldēšanas skolotāja. Treneris ir kaut kas augsts meistarība, bet skolotājs māca priekš dzīves. Aha, nu tad jā, peldēšanas skolotāji. Jā. Nu, Cintra, kā jums liekas, vai mēs varam likt vienādības zīmi starp prasmi turēties uz ūdens un peldēt? Nu, gluži tā nebūs vienādības zīme, tikai daļēji, jo noturēties uz ūdens var diezgan ilgi, ja brīvi jūtās, bet uz priekšu netiek, un ja ir kāda kritiska situācija, var uz krastā netikt, bet ja ļoti labi prot tehniski peldēt, tad ļoti brīvi bērns peld vai pieaugušais, un lieliem plašiem vēzieniem skaisti aizpeld tur, kur viņš izvēlējies, uz kuru punktu tikt krastā, kritiskā situācijā. Jā. Nu, noteikti arī atšķirās peldēšana baseinā un peldēšana atklātos ūdeņos, upēs, ezeros. Kā nu jā, tur ir? Tehnikas ziņā baseinā ideāli var iemācīties tehniku, skatās uz līnijas, ķermenis guļ pilnīgi paralēli ūdenim, galva arī paralēli, viss guļ tādās, tā kā zivtiņa tā, kustās tā. Tā, bet brīvos ūdeņos neredz, nu, zāles tur ir kaut kas tāds, un kaut kāda akmeņa varētu būt, un slikti redz, un tagad ja vajag ieelpot, ir jāpaceļ nedaudz galvu uz augšu, lai redzētu, kur tālāk nākošo vēzienu taisīt, jo nav nekāda līnija priekšā, ar to atšķirās, un līdz ar to mazliet grūtāk, jo galvu paceļot uz augšu, kājas iet uz leju, un līdz ar to fiziski grūtāk peldēt ir brīvos ūdeņos reāli. Kurš nav profesionāls. Profesionāļiem visādos variantos, bet es runāju par cilvēkiem, kuri ikdienā peld priekš sevīm. Un piedalās tautas klases sacensībās, piemēram. Kas būtu jādara ģimenē un vēlāk droši vien arī skolā, lai mēs radītu bērniem to izpratni par drošību, par drošu atpūtu pie ūdens? Jo aptaujas, piemēram, Latvijas peldēšanas federācijas aptauja, kas nesen ir bijusi, rāda, ka iedzīvotāji peldēt prasmi kļūst ar viens vājāk. Nu, ja jau ir baseins pilsētā, arī Kuldīgā, un cik tagad saprotu, lielākā daļā baseinu Latvijā ir tik daudz, ka 50 km radiusā var bērnus izvadāt, kad vēl Kuldīgā ir baseini, mēs braucām ar sporto vidsklasu uz Ventspili visu mācību gadu. Un tas prasīja 3 stundas, bet tas bija to vērts. Vislabākais, kad vecāki sūta pie profesionāļiem mācīties peldēt. Vai pie sporta skolotāja, vai Kuldīgā nav sporta skolā treneris, bet ir treneri, kas labprāt māca, kā Mareks un Andris un es mācu Pulciņā, un pie tam man ir bezmaksas jauniešu centrā, tas ir ļoti labi, jauniešu centrs atmaksā un noteikti, lai ved pie speciālistiem. Un pašiem vecākiem vajag mācīties. Man ir daudz vecāku, ka Pulciņa laikā blakus celiņā 2 celiņi parasti ir apmeklētājiem, un 2 celiņi man ir, un viņi blakus celiņā mācās arī. Daudz atnāk līdz saviem bērniem, arī mācās labi peldēt. Jā, tomēr var jebkurā vecumā ja vajag tik gribēt. Un skolā pagaidām nav obligātā peldēšana, ir 2. klasēm it kā obligāta. Minimālais 10 stundas, un lielākā daļa to arī izmanto. 10 stundas, un tas ir glaužām maz, jo skolās ir klase ļoti liela, tad vēl viņi sadala uz pusēm tās 10 nodarbības, tad katrai grupai tikai 5 nodarbības, kādu mirklīt bērns vēl paliek slims, un tāds formāls pasākums iznāk. Ja būtu obligāti, kā piemēram Lietuvā ir no 1. līdz 5. klasē, katru gadu 14 stundas. Pa tiem gadiem izmācās, bet Kuldīgā Plūdoņu vidusskola, tiem 2. un 3. klasē ir visu mācību gadu. Fakultatīvās stundas, viena dienā A klase, tad B, tad C, tad atkal A, B, C, A, B, C, un tā pa 2 gadiem, tad lielākā daļa iemācās ir labi peldēt. Tā ir Plūdoņu vidusskolā, un lauku skolas, piemēram, Ēdola katru gadu brauc, un Nīkrātis šogad brauc visu mācību gadu. Un viņi iemācījās
viņi katru pirmdienu brauca. Viņi tīri labi iemācījās ūdenī peldēt. Tas ir attieksme no skolas un pašvaldības. Tagad tā ir. Daudziem skolotājiem visi viņi prot labi mācīt peldēt, bet daudziem nepatīk mācīt, jo tas ir atbildīgs darbs. Pacietība tur vajag, jo bērni ļoti dažādi. Atnāk, ka viena pilīte sejā iekrīt ūdenī, jau raud, un cits atkal pārgalvīgs, viņš kaut cik kuļās, tad viss tur tā kompānija ir ļoti grūti mācīt vispār. Vienkārši jābūt pacietīgam. Man tas patīk, es to daru. Joprojām tāpēc. Bet ja peldētājs pats saprot, ka viņš nejūtās droši, kas ir tie peldlīdzekļi, kurus varētu izmantot, kas ir tie drošie? Brauc ar laivām vai subdzeļiem vai kaut ko tam līdzīgi, tad vajag vesti vilkt, obligāti, kaut vai te ļoti labi peldi. Kaut vai ļoti labi. Tad visādi gadījumi ir, tu var iekrist, tu neveiksmīgi kaut kā aizrīties, tas te palīdzīgi ļoti labi lieta ir. Tieši labajiem peldētājiem arī īpaši, ka braukā tagad pa Ventu un visur, kur braukā ar laivām un tādu, tu obligāti jāvēl. Padomu laikā tās veces nebija tik raksturīgi, tad bija glābšanas riņģi, man īstenībā viņi labāk patika, jo es braucu ar laivu, es gribu pasauļoties laivā, man visu laiku vesta virsū. Man patīk, man blakus riņķis būtu, un gadījumā kas es reiz ieķeros no tāda viedokļa. Pirmā vietā, protams, drošība ir. Ģimenēm jau ir, ja nav speciālisti vecāki, tomēr ejot ūdeni iekšā, vai visu laiku bērnam klāt, bez viena rīka, ar viņu spēlējās, ucinās, lietuteņu veido un pieredina ūdeni, un tup zem ūdeni abi divi ar tēvs, ar mātu un bērns. Vai arī vecāki izvēlās uzliek uzročus un paši sēž malā un tad viņi tur paši plunčājās. Tas arī nav, ar to uzrocu var aizpaldēt kaut kur pa straumu prom pēkšņi. Vai mobilajā tup iekšā, bērns visu laiku, vislabākais vecāks visu laiku bērnam klāt, bez nevienu uzroču. Vecākiem tā nav atpūta. Bet savu bērnu labā tā ir atpūta vienmēr. Tā. Bet, arī vecākam, ja viņš nejūtās droši, tad liek tos uzročus. Es redzēju, viens vecāks tēts to bērnu mētāja augstu met augšā. Ar uzročiem tas bērns krit iekšā un priecājās un vēkā zem ūdens. Viņš bija, un mērķis jau bija to bērnu dabūt zem ūdens, ja viņam liktu, palien zem ūdens, viņš baidītos. Viņam patīk lidojums, viņš nokrīt un aiziet zem ūdens un atkal, un pienāca mirklis noteikti, ka ņēma uzročus nost un viņi peldēja. Spēles momenti. Jā, visi uz spēle aiziet. Uz tādu mazu viltību. Trenerim maz, vai vecākam, vai trenerim maz viltības jāpielieto. Mantiņas meklēt. Ventā var krāsainus. Akmeņus nokrāsot kāds 3-4. Iemest lien pakaļ, viņi labprāt lien pakaļ. Kas svarīgi ir ņemt vērā, dodoties peldēt? Vai izvēloties vietu, vai ko ņemt līdzi, vai kā uzvesties? Ļoti svarīgi, kādā vietā peld, jā. Pārbaudīt. Vislabākie, kur ir jau oficiāli, tā kā mums kuldīgs peldētāji, bet mums vēl ir Melnā Kolka ļoti laba vieta ir. Melnā Kolka ļoti lēzena iet, bet iet beigās ir dziļš. Tur vienus bērnus nevajadzētu laist. Tā dziļumā uzreiz aizies trauma, bet tā ir ļoti laba vieta. Un vecāks ieiet ūdenī, sev līdz padusēm un bērnam tālāk neļauj peldēt. Vienkārši. Tas ir būtiski. Un, ja pilnīgi svešā vietā arī, tad vajag pieaugušam iztaigāt. Ja viņš labi peld, tad ienirt, paskatīties, vai nav kāda zari, vai nav kāda akmeņa tur. Iepriekšējā dienā varbūt viņš peldēja, un tur nekas nav, un panākt līs lietas, un kaut kas ienests iekšā. Panākt tā var gadīt, kāds baļķēns iedūries tur, piemēram, un dabūt lielas traumas. Viss traģiskākie jau tie lēcieni. Rumbā arī nav labi, ka lēc īstenībā. Viņi kūleņus met un ko tik tur nedarās. Jo man te bija viena meitene, kas tīri labi pelda, viņa pēkšņi nobijās, ieleca uz kājām. Tas ir drošāk nekā uz galvu, bet tas pēkšņi uzreiz jūtu, ka viņa nav. Sauc man palīgā, es tā nobrīnos, es zinu, ka viņa labi peld. Man trauma nesa. Es paralaišies pa traumai drusciņā ar rumbāri, šitas virpulīts iet. Viņa likās, ka trauma, viņš tā pa virpulī un arī nes drusciņu. Mierīgi tur tur atkal jāstāst ir. Kad, ja trauma nes, tad laidies pa traumu. Un pa diagonāli. Te trauma nes, tad pa diagonāli centies šādi
uz krastu peldēt. Nevis pa taisno, iztērēt visus spēkus. Un tad nobīstās, slīks tāpēc, ka nobīstās, zaudē spēkus. Tā vietā, lai gulētu uz muguras, atpūstos un pasaules guļot uz muguras palīgā, sāk cīnīties ar ūdeni. Labie peldētāji, jā, nu pieaugušie ļoti daudz aiziet ar mūžībā tādā veidā, ka viņi alkoholu lieto, viņi nekontrolē. Nekontrolē. Noslīkšana, jā, saka jau parasti, ka tā ir tiešām ļoti īsts tas brīdis, apmēram 2 minūtes. Bet kā tie apkārtējie varētu saprast, ka kādam ir vajadzīga palīdzība, ka viņam pietrūkst neviens, ja viņš nekliedz, neviens speciāli viņu nepēta, vienīgi kāds, ja kompānija, tad tu paskaties, ko mans tur draugs vai mans paziņ vai pie vietas. Tāpēc vispār vajadzētu kompānijai vienmēr sarunāt viens otru uzpasējam. Un, ka liels bars bērniņi arī, tas arī, ka laiž basēnu ventā, sadala pa pāriem, viens otru uzpasē, vai kādam slikti paliks vai kaut kā jāpalīdz ir. Un tu nedrīkst no viņa noiet nost, un tāpat pieaugušai īstenībā no drošības viedokļa vajadzētu vienam it kā viens otru uzpasēt, kādam nepaliek slikti. No spēka trūkst. Nu jā, viņš jau histēriski uzreiz ar rokām, viņš nekliedz, bet ar rokām spārdās šitā, kas slīkst. Nu, glābt slīcē arī jāprot, tu varētu divi aiziet pa burbuli, ja tu nepareiz dari, no muguras puses labāk piepeldēt klāt. Vai arī, ja ritiņš ķerās iekšā, viņš jau tik tā ieķerās, ka neko nedarīs, tad jādod pa saules pinumu vai kaut kur tā, lai zaudē samaņu. Tas slīkons, tad viņš tas arī mirklī, ka viņš zaudē samaņu, viņš tādā nerīstās, izvēl kā tā ātrā ārā un mēģina atdzīvināt ūdeni, dabūt ārā no plaušām, citi kā ātri var. Bet pirmais darbs ir nokliekties, sauciet ātros un tad iet palīgā. Jo, ja es eju palīgā, tad es nesaukšu ātros, man nav laika vienkārši uzreiz krastā, ka citi, lai nosauks ātros sauc. Šajā gadā, pusgadā ir Latvijā noslīkuši jau 19 cilvēki, Kurzemē 7, Kuldīgā par laimi neviens. Kā jums liekas, kas ir galvenie iemesli, kāpēc cilvēki aiziet bojā? Tā pati, to, ko es pirmie teicu, savu spēku pārvērtēšana. Vai arī sakars strauji ieiet ūdenī. Vai arī alkoholu pieaugušie. Vai bērni, klasē arī dīķi iekrituši, nepieskatīti, jo mazie bērniem viņi nejūt. Viņiem nav kritiskā domāšana, viņiem nav dzīves pieredze, viņi nesaprot, ka var iekrist un noslīgt, to viņi nesaprot. Arī maziem bērniem, ka māca peldēt, tur daudz ko skaidrot, parādi, daram tā un viss. Tā apmēram. Jā. Labi, es teikšu mīļi paldies par sarunu un savukārt visiem novēlēšu drošu vasaru. Turpinam peldēties, bet droši. Peldam droši un pēc iespējas izbaudam ūdens cēlājspēku un guļam ūdenī visās plaknēs, gan uz muguras, gan uz sāniem, gan uz vēdera, gan galvu lejā, kājas gaisā, un ja galva lejā, tad degunu pūšam ārā ūdeni, un tad degunā nekad ūdens neies. Viena kļūda, ko daudz pieļauj, vecāki atļauj. Uz degunu likt tos te, kamēr nemāk peldēt. Galvenā izēlpi caur degunu, un tad nekad ūdens degunā neiet. Ja viens man atnāk uz treniņu, viņš to iemācījies, viņam vakaras uz ezeru, viņš noņem degunu, to kā viņš sauc. Aizsargu. Degunu aizsargu, viņš nevar, viņš pilnīgi, viņam šausmu gals, jo peldot laivā vienmēr tās brilles nebūs ar to degunu. Viņš momentā aizvijās, viņš pilnīgi neorientējās. Es teicu, ka tu iemācīties droši ūdenī. Guļ uz, man labākās meitenes arī demonstrēja, basēnā dziļā galā viņas guļ uz muguras, tā augšpēc un pa degunu te burbuļi iet, un te iegāja ūdens, neiegāja. Citi kā lec uzreiz saķer degunu. Es viņam stāstu, ka nevajag ķer degunu. Un tad arī pie slīkšanas būs vieglāk. Aizturēt telpu un neelpot, un ka vairs nevar, tad lēns ar degunu laiž ārā. Un tad ilgāk var zem to ūdens tikt augšā. Arī, kad ir virpulis, nav jācīnās, nolaižās lejā un apakšā tur nav vairs virpulis. Atsprāt pret dibeni štārā un tad izpeld. Kā sauc to? Ir ūdens virpulis, jā, tā man liekas arī viņš ir, ne? Jā, man arī atmiņa nav vairs tik labi. Vienkārši lietas nevar pateikt.
Nu, tā arī nevajag cīnīties ar virpuļiem tiem. Gaisā virpuļs ūdeni arī, jā, mierīgi tvējā. Bet panika tāda, tā ir arī iedzimta. Tāpat, ka kurš katrs nevar būt ķirurgs, viņš nevar cilvēks ierauga asinis un vēl griezt kaut ko tur šausmu lietas, ar cits to mierīgi izdara. Un tāpat arī peldēšanas skolotājiem. Ja arī kāds slīksti, tu mierīgi to visu tur nomierini to cilvēku, pagaidi lieši palīgā, turies mierīgi, aiztur elpu, turies tūlī būs palīgā, un pats arī mierīgi pieeja klāt, nomierini un tā vieglāk izglābt. Bet, ja glābējs pats ir panika, tad ir cauri. Labāk neglābt. Labāk neglābt, tad abi divi aizies, jā. Zvanīt glābējiem, jā. Labi, mīļš, paldies, Dzintra. Tev par ko.